Čau! Es ļoti gribētu nosūtīt sūdzību, bet nezinu kam. Klausieties, otrā deklinācija. Brālēs, brālītes, kaķēs, kaķītes, skaidrs. Pirmā deklinācija. Pirkstiņš, telts, teltiņš, arī skaidrs. Tagad āboliņš. Vienmēr, kad es gribu runāt par ļoti jauku, mazu, mīlīgu āboliņu, tā ir tā problēma, ābolu, es vienmēr saku āboliņš. Bet nē, diminutīvs vai pamazināmā formā ir ābolītes. Bet ja ābola diminutīvs būtu ābolītes, tam vajadzētu būt ābolis. Bet tas nav ābolis. Vai jums tas nešķiet dīvaini? Vai jūs sakāt vienmēr to pareizi? Atzīstieties, kurš no jums nozaga ābolam diminutīvu un piešķīra to tieši āboliņam. Ja vien āboliņš būtu vismaz mazliet līdzīgs ābolam, bet nē. Paldies, ka mācīties jūsu latviešu valodu, nekad nav garlaicīgi. Čau!